Re, viss ēters ir te! Nu, bez lielām diskusijām valdībā tika panākta vienošanās par to, ka valsts un pašvaldību institūcijās strādājošajiem no 15. novembra visiem ir jābūt vakcinētiem vai izslimojušiem, protams, ar šo certifikātu. Un šodien par to runāju arī ar vairāku pašvaldību pārstāvjiem, kā tas ietekmētu viņu darbu un lūdzu, kas viņiem bija sakāms. Šāds valdības lēmums liels galvsāps radīt, piemēram, Rīgas domai, kurā strādā vairāk nekā 23 tūkstoši cilvēku, no kuriem aptuveni 20% vēl nav saņēmuši COVID-19 certifikātu. Kopumā es esmu gandrīz par šādu lēmumu. Arī tas sakrīt ar manu uzskatu, ka visi tie, kas saņem naudu no budžetiem, ir jābūt ar certifikātu. Līdz šim mums ir izdevies pārliecināt mūsu darbinieks ar dažādām gan motivējušām kampiņām, gan kā savādāk. Es domāju, ka 100% visiem tas nebūs iespējams. Rīgas pašvaldībā vislielākā pretestība vakcīnām esot to darbinieku vidū, kas iesaistīti ielu uzkopšanā. Sarežģīta situācija esot arī bērnu dārzos, kur darbinieku trūka jau pirms pandēmijas. Savukārt Balvos varētu būt problēmas ar sociālo pakalpojumu nodrošināšanu, jo vakcinēties atsakās sociālie darbinieki un aprūpētāji. Mums ir pansionācijā, kur ir gan liels procents cilvēku, kuri nav vakcinējušies. Jā. Tur sociālā sfērā mums varētu būt izaicinājums. Gan Staķis, gan Maksīmovs pauda cerību, ka pašvaldībām kopā ar valsti izdosies motivēt darbiniekus vakcinēties, piemēram, piedāvājot īpašas piemaksas, un nebūs jāķers pie atlaišanām. Ģirds Zvirbulis, Olavs Peršvits, Aigars Kovaļevskis, Latvijas Televīzija.